Ar krāsainiem tērpiem, aristokrātiskiem augumiem, apgarotu mūziku un deju dažādību aizvadīts jau par tradīciju tapušais starptautiskais sporta deju festivāls Madonas Valsis 2018, kas šoreiz pulcēja teju 300 dejotāju no visas Latvijas. Konkurss jau notiek 15. Gadu. Šis ir jau kā otrais gads, kā konkurss notiek tieši halē. Kā jau redzēt, katru gadu konkurss paliek aizvien lielāks arī. Un organizatori, protams, ļoti priecīgi par to, ka viss notiek tik kuplā skaitā un viss attīstās tik ātri, jo, nu, protams, pirms 15 gadiem sākām ar mazumiņu, bet nu, šodien jau var redzēt, kā augam un viss notiek. Es teiktu, ka pat vairāk kā labi. Tas ir tiešām vērtējums, ka ļoti fantastisks lieta, ko izdarījuši ir mūsu entuziasti novadā, kā Artis Birks saviem palīgiem, atbalstītājiem, tie ir vecāki, tie ir treneri, skolotāji, nu visi tie, un šis pasākums noteikti nevarētu notikt bez kopīga darba, kopīga ieguldījumu prieku svētkiem, ko mēs ieguldījumu dodam šiem bērniem un arī sev sagādājumu, protams. Dejotājus, kas kopumā pārstāvēja 11 sporta klubus sākot no Liepājas un Rīgas līdz pat Daugavpilī, 18 grupu sadalījumā pāros un solo dejās, kā ierasts vērtēja profesionāla un kompetenta žūrija, kas līdz ar dejotāju pozitīvu vērtējumu īpaši uzsver arī organizatorisko pusi. Brīnišķīgi svētki, lieliska atmosfēra ar gaismu un mūzikas spēli. Bērniem tie ir patiešām lieli svētki, tādēļ paldies Madonas pilsētei par šo ilgadējo atbalstu sporta dejotājiem, kuru līmenis, kā šeit šodien redzam, ir ļoti augsts. Neraugoties uz to, vai dejotājs ir iesācējis vai ticis jau līdz profesionālam līmenim. Šis ir baudāms pasākums, ir gan standardējis, gan Latīņu-Ameriku dejas grupas. Latīņu-Ameriku dejas grupas tas būtu vairāk ča-ča-ča, ko mēs pazīstam, un tā pati rumba, un visādi šāds dejas, bet nu, standardējis tas pats vīnas valsis, parastais valsis. Līdz ar balvām iegūtajām medaļām un kausiem neatņemams dejotāju iegūms ir attīstītā ritma sajūta, kustības koordinācija un spēja pārvaldīt savu ķermeni un, protams, gūtā pieredze. Pirmkārt, savstarpējā komunikācija. Bērni iemācās sadarboties, dalīt prieku un bēdas. Savā ziņā tas ir kā mini nākotnes ģimenes modelis, un tas ir ļoti svarīgi. Šādi konkursi, nu, daudz ko mums dod kā pieredze ziņā un izaugsmes ziņā cilvēks daudz kā personība. Un domāju, ka tieši sporta dejas vairāk arī trenē to fizisko formu, jo tas ir īstenībā diezgan svarīgi. Cilvēkiem ir sevišķi, kuriem varbūt ir dažādas viņasim problēmas ar stāju, šeit to viņi var nākt un uzlabot. Un tas ir tāds viņa ieguvums. Ļoti paši, jums patiks. Mēs nekur pašu deju, ko tā jums dod un kas ir tā motivācija, jo darbs taču ir ļoti liels. Darbs liels. Pirmkārt pateicībai treneriem un dažiem tiem draugiem. Viņi uzmudrina visvairāk un pat aplausi palīdz visiem. Lai arī skatītāji bija salīdzinoši maz un dažādu apstākļu dēļ uz konkursu neieradās vairāki ārvalstu dejotāji, festivāls izdevās godam, raisot virkni pozitīvu emociju gan pašiem dejotājiem, gan klātesošajiem, tostarp Madonas novada pašvaldībai. Es ļoti vēlētos no savas puses, ka mēs varētu šo pasākumu atbalstīt uz priekšu, vērst plašumā. Jo pasākums, es domāju, ka te ļoti labi organizēts, tehniski nodrošināts un prieks baudīt viņu. Kopumā festivālā piedalījās bērnu un jauniešu vecumā no 4 līdz 18 gadiem. Šis bija pirmais šī gada sporta deju konkurss Latvijā.